19. maijā 18. vienības namā jūs gaida teātras studijas Paulinka kolektīvs. Notiks pasākums par godu 10 gadu jubilejai. Daugavpils teātrī 19. maijā 18.30 apķērīgā mīlniece. 20. maijā visi tiek aicināti uz muzeju nakts pasākumiem. Sestdienas vakarā durvis apmeklētājiem vērs visi pilsētas muzeji. Daugavpils dome, cietoksnis, jaunpienācēji ir Saules skola un medicīnas koledža. 19. būs nebijis notikums muzeja nakts ietvaros Daugavpils cietoksnī Rotko centra pagalmā Martas balle. Visi tiek aicināti padomāt par tērpu un nākt piedalīties. Balle ir par godu Martai Skavronskai, Krievijas imperatorei. Būs deju meisterklases, radošās darbnīcas balles tērpu konkurs un deju balle maskrāde. Sporta cienītājiem 18. 21. maijā šaha klubā starptautisks šaha festivāls. 21. maijā 14. Latvijas jautnes čempionāts futbolā stadionā Celtnieks. 20. maijā 18:00 no rīta Stropu ezera pludmalē Stropu Vilnis makšķerēšanas sacensības. Individuāla un komandu ieskaitē reģistrācija 7:45. Vairāk informācijas daugavpils.lv.